Kas ir tavs varonis šodien? Varbūt tu pats, varbūt kāds cits. 1202 rakstu darbi un zīmējumi no jauniešiem vēsti par tieši viņu varoņiem, un žūrija ir bijis diezgan pamatīgs un interesants darbiņš, lai apkopotu rezultātus, taču tie ir apkopoti un pieejami mājaslapā valode.lv. Kā izrādās, tieši visi populārākie varoņi ir mammas. Tētiem nepieciešams nedaudz saņemties, taču starp varoņiem arī sastopami ārsti, sportisti, sabiedrībā pazīstami cilvēki, politiķi, aktieri, bet arī māsas, brāļi, vecmāmiņas, vectētiņi, ģimene. Jauniešu darbos visbiežāk pieminētā persona ir tieši Latvijas eksprezidenta Vaira Vīķa Freiberga. Kā raksta Elīna, viņa bija tā, kas savas prezidentūras laikā ieveda mūsu valsts NATO un Eiropas Savienībā, kas mūsdienās mums sniedz lielāku drošības sajūtu. Man brīdī, kad Latvija iestājās Eiropas Savienībā un NATO, bija 2 gadi. Liela daļa no darba autoriem pat nebija dzimuši 2004. Gadā, kas liecina par to, ka šie ir vēsturiski darbi. Estere raksta par savas ģimenes drosmīgajām un stiprajām sievietēm. Bū, tas patīk. Mūsu ģimene ir bagāta ar sievietēm, un tas man iedvesmo. Uzaugot ar tik stiprām un drosmīgām sievietēm, kuras nekad nav padevušās, vienmēr saglabājuši mīlošu sirdi un turpina man iedvesmot tik dienu, saprotu, cik tas ir svarīgi. Apzināties, ka it viss ir iespējams. Viss. Ir tikai jāgrib un jāmīl. Jābūt mierā ar sevi un citiem, un it visur jāpievienos čipsniņa drosmes. Varbūt veseli teikaroti. Un es to smeļos no viņām, no manām varonēm. Varonis ir tas, kas palīdz citiem, nedomājot, kā tas beigsies un kas man par to būs. Rūta Dimanti jau 20 gadus palīdz tiem, kas paši sev nevar palīdzēt. Un viņa lasa Liepainieka, 4. Klases skolnieka Aleksandra darbu par viņa mazo brāli. Mans varonis ir mans mazais brālītis. Viņu sauc Lauris. Kad viņš piedzima, es biju ļoti priecīgs. Neilgi pēc tam dakteri un mēs sapratām, ka viņam ir veselības problēmas. Un tās ir smagas un nopietnas veselības problēmas. Viņu aizsūtīja uz Liepājas reģionālo slimnīcu. Manī bija tik ļoti lielas sāpes par mazo brālīti. Sasniedzot 1,5 gadu vecumu, brālis sāka attīstībā progresēt. Viņam palika labāk. Un man vairs nebija tik ļoti bail par viņu. Viņš sāk lēnām visu saprast, ko mēs viņiem sakām, ko mācām. Mans mazais brālis ir ļoti stiprs, priecīgs. Neskatoties to, ka viņam jāsadzīvo ar tik nopietnu slimību. Es viņam vienmēr būšu blakus, palīdzēšu, atbalstīšu, aizstāvēšu. Reizēm varoņiem lielākās cīņas jāizcīna tieši pašiem ar sevi. Varoņdarbs mēdz būt arī turpināt dzīvot, iziet no mājas, aiziet līdz skolai. Dārta ir veiksmīga aktrise, taču arī viņa ir pazinusi pēkšņas bailes un depresiju, līdzīgi kā Tomas Gustava māsa Jūlija. Manai māsai ir depresija. Tā ir ļoti smaga slimība, ar kuru viņa saslima pagājušajā pavasarī. Sākumā viņai bija ļoti slikti un viņa gribēja mirt. Jūlija negāja skolā, negribēja komunicēt, negāja ārā. Jūlija man ir cilvēks, kas visvairāk mani saprot, tāpēc bija grūti noskatīties, kādā stāvoklī viņa bija. Ar laiku, ejot pie psihologa un dzerot zāles, viņai palika labāk. Varoņi ir drosmīgi. Drosmīgi ir saņemšanās un griba dzīvot, nevis izvēlēties vieglāko ceļu, doties prom no dzīves. Nākotnē es vēlos līdzināties savai māsai. Pat ja nesanāk vai jūtos slikti un vēlos padoties, es atcerēšos, kāda ir Jūlija un dzīvošu tālāk. Un par varoni varam kļūt mēs katrs, kad redzam, ka vairums nostājas pret vājāko, jaunāko vai citādo. Līdzīgi notika ar Valteru, taču Mārtiņš bija gatavs viņam palīdzēt un kļūt par Valtera varoni. Latvijas basketbola izlases kapteins Dairis Bertāns zina, kopā mēs varam kalnus gāzt. Mans varonis ir mans treniņa biedrs Mārtiņš. Es pastāstīšu stāstu par mani un viņu. Sākumā viss bija labi. Pret mani izturējās ar cieņu. Vienu dienu viss mainījās. Man sāka apsaukāt, apsmiet, nedraudzēties, izņemot Mārtiņu. Viņš man uzrunāja, aicināja draudzēties. Teica, lai pārējiem nepievērš uzmanību. Sāka rādīt man dažādus trikus un paņēmienus, deva padomus, kā sevi aizstāvēt. Iedrošināja, lai es palieku. Un tā es paliku floorball treniņos līdz šai dienai. Mārtiņš ir mans draugs un mans varonis. Sportisti, prezidenti, skolotāji, ārsti, ugunsdzēsēji, bet varbūt es pats. Mūsu darba autoru, jūsu vidū, ir īsti varoņi, kas nepadodas un cīnās līdz galam. Diāna Krūmiņa zina šo sajūtu, kad gribas uzdot jautājumu, kāpēc es?
un viņa zina, ka Līga no Limbažiem katru dienu varonīgi cīnās un iedvesmu smeļas visā labajā. Pirms 2,5 gadiem mana dzīve pagriezās par 180 grādiem. No meitenes, kas savu dzīvi nevarēja iedomāties bez dejošanas, tagad esmu meitene, kas cer, ka kādreiz tomēr steigāšu. Par vislielākajiem varoņiem šobrīd uzskatu savu ģimeni, mammu, tēti un abus brāļus. Tie ir cilvēki, kas manis dēļ dara visu iespējamo. Vēl mani varoņi ir visi cilvēki, kas mani iedvesmo. Viena no tiem ir Latvijas parasportisti. Neskatoties uz dzīves šķēršļiem, fiziskajām vai veselības problēmām, viņi ir izvēlējušies nepadoties un sasniegt neiedomājumus sasniegumus savā sporta karjerā. Viņa pārliecība man rada nemitīgu iedvesmu un spēku, lai turpinātu virzīties uz saviem parasporta mērķiem. Tāpēc, lai kļūtu par kāda varone, esi tu pats. Neizliecies par to, kas neesi. Savu darbu dari ar mīlestību, un ja kāds lūdz tavu atbalstu, esi viņam blakus. Pavisam iespējams tā, tu pats neapzinoties kļūsi par kādu varoni un izmainīsi viņa dzīvi uz labo. Varbūt nevienmēr mēs varam būt varoņi, bet tas neliec mums palikt cilvēcīgiem. Ja tavas acis un sirds spēja ieraudzīt labo, arī tu vari kļūt par varoni savai māsai, brālim, mammai, tētim, Latvijai un visai pasaulē. Šis konkurss ir noslēdzies. Uzvarētājus atradīsiet Latviešu valodas aģentūras vietnē valoda.lv. Un atkal būs grāmata jau 18. Jaunieši, paldies par jūsu iesūtītajiem rakstu darbiem, zīmējumiem, stāstiem un par iedvesmu un novēli katram no jums kļūt par varoni.